atnes maizi un vīnu. Ak, Dievs, mūžīgais Tēvs, mēs lūdzam Tevi svētu padarīt šo maizi, visu to dvēselēm, kuri no tās ņem, lai viņi ēstu atceroties manu miesu, un liecinātu Tev, ak, Dievs, mūžīgais Tēvs, ka viņi ir ar mieru uzņemties Jēzus Kristus vārdu un atcerēties mani, un pildīt manus baušļus, kurus es tiem devu, lai mans gars vienmēr būtu ar viņiem. Āmen. Āmen. Ēdiet. Tagad dodiet ļaužu pulkam. Lūk, viens tiks ordinēts jūsu vidū, un viņam es došu varu, lai viņš laustu maizi un svētītu to, un dotu to manas baznīcas ļaudīm. Visiem tiem, kas ticēs un taps kristīti manā vārdā. Un to jūs vienmēr centīsieties darīt, tāpat kā es darīju. Tāpat kā es lauzu maizi un sveitīju to un devu to jums. Un to jūs darīsiet, lai pieminētu manu miesu, ko es jums esmu rādījis. Un tas būs kā liecība Tēvam, ka jūs vienmēr mani atceraties. Un ja atcerēsieties mani, mans gars būs ar jums. Ak, Dievs, mūžīgais Tēvs, mēs lūdzam Tevi svētītu padarīt šo vīnu visiem tiem, kuri no tā dzer, lai viņi to darītu, atceroties manas par viņiem izlietās asinis, lai viņi Tev liecinātu, ak, Dievs, mūžīgais Tēvs, ka tie vienmēr mani atcerēsies, lai mans gars būtu ar viņiem. Āmen. Āmen. Ņemiet vīna kausu un dzeriet no tā.
dodiet ļaužu pulkam, lai tie dzertu no tā. Svētīti jūs esat par to, ko jūs darījāt, jo tā ir manu paveļu pildīšana. Un liecina Tēvam, ka jūs gribat darīt to, ko esmu jums pavēlējis. Un to jums vienmēr būs darīt tiem, kas nožēlo grēkus un top kristīti manā vārdā. Un jūs to darīsiet, atceroties manas asinis, kuras es izlēju par jums, lai jūs liecinātu Tēvam, ka jūs vienmēr mani atceraties. Un ja vienmēr atcerēsieties mani, mans gars būs ar jums. Es dodu jums bausli, ka jums būs to darīt. Un ja jūs vienmēr to darīsiet, svētīti jūs esat, jo esat celti uz manas klints. Jums jābūt modriem un vienmēr jālūdz, lai jūs netiktu velna sakārdināti, un viņš jūs neaizvestu gūstā. Kā es lūdzu starp jums, tādā veidā jums būs lūgt manā baznīcā, starp maniem ļaudīm, kas nožēlo un kristās manā vārdā. Es esmu gaisma, un esmu rādījis jums piemēru. Jums jābūt modriem un jālūdz, lai jūs nekristu kārdinājumā, jo Sātans grib jūs iegūt, lai viņš varētu sijāt jūs kā kviešus. Lūdziet Tēvu vienmēr manā vārdā savās ģimenēs, lai jūsu sievas un jūsu bērni taptu svētīti. Un lūk, jums būs bieži sanākt kopā. Un jūs nelieksit nevienam nākt pie jums, kad jūs sanāksit kopā, bet ļaujiet, lai tie nāktu un neliedziet tiem. Es dodu jums vēl vienu pavēli, un tad man ir jāiet pie sava Tēva, lai es izpildītu citas pavēles, ko viņš man devis. Šī ir tā pavēle, ko es dodu jums, lai jūs neļautu apzināti nevienam necienīgam baudīt no manas miesas un asinīm, kad jūs to izdalīsit. Tomēr jūs to nedzīsit projām, bet jūs kalposiet tam un lūgsit par viņu Tēvu manā vārdā. Jo jūs nezināt, varbūt tie atgriezīsies un nožēlos, un nāks pie manis ar patiesu sirdi, un es dziedināšu tos, un jūs būsiet līdzekļi glābšanas nešanā tiem. Es dodu šīs pavēles strīdu dēļ, kas bija starp jums. Un svētīgi jūs esat, ja nav strīdu starp jums. Un tagad es eju pie Tēva. Tādēļ, ka ir nepieciešams, lai es ietu pie Tēva jūsu labā. Nefī, tu piesauksi Tēvu manā vārdā varanā lūgšanā, un kad tu to būsi darījis, tev būs vara, lai tam, kam tu uzliksi savas rokas, tu dotu svēto garu, un manā vārdā tu to dosi, jo tā dara mani apustuļi.